Es domāju, ka dizains ir skaistams un personalizēts. Viņš to ļoti ātrāk zināms. Viņa izsmalcināta ar nožēlojamu bosā. Es domāju, ka tas ir gudri. <laughs> Dāmas un kungi, Latvijas dizaina gada balva. Mēs nu, vēlamies tādā veidā, kāds ir līdz šim - ar kādā reizē tiks pasniegta. Bet mēs turpinām sarunāties. Jaukiem cilvēkiem, kuri izsaka savus domas par dizainu visdažādākajās, visdažādākajās nozerēs. Iespējams, ka šodien mums jāparunā vairāk par domas dizainu. Rozenbauma ir kopā ar mani, un es te pazīstu pietiekami ilgi, bet joprojām, ja man ir jāpiesaka oficiāli, man sāk mežģi mēlīties, un es sāktu ostīties. Es tev ieteicu izrādīt, kā es šodien es, sūtīju aprakstu par sevi. Man liekas, tas ir brīnišķīgi. Jo es arī pati nevaru noformulēt, ko es daru. Un es rakstīju mūziku, grafiskā dizaina, un man vajadzēja pateikt, ko es daru. Es tev ātrāk nolasīšu, ja ātrāk, protams. <coughs> tas tas nav vienkārši no viena. Tā tad, kas es esmu? Es esmu UN aerosola un plakāta pašai Routes Kreatijas radošā direktora. Nodarbojos ar kultūras, mākslas, filozofijas un komēdijas ko komunikāciju. Tā ir pašruniskākā. Tu, ja. tu pats par sevi sapņo. Jā, no kurienes? Droši vien, brīnišķīgi. Ja. Es domāju, esam... ja. ka tā un... ir. Gentlemans nevar teikt par sevi, ka viņš ir geometrisks, tad viņš neskaitās vairs. Tas ir pašrunīgi. Tā nav. Labi. Šodien mēs esam saslēgti abu kopā, lai atkal parunātu par introvertajiem latviečiem. Bet tad, protams, neesmu nekāds introverts latviečs. Nu, pavis, pavisam, tā jau bija. Es šobrīd esmu introverts, piespiedu kārtā. Tāpat kā visi pārējie, bet principā nesmu ne, introverts. Ne. Kā tādam nu, otram ļauj taisīt kampaņu par introvertiem, lietotam? Kādu kā vispār līdz tam nonācis? I ja domāju, kāda iztīkta būtu kampaņa introvertiem, ja par viņu taisītu kampaņu introvertu. Vai viņi to notiktu vispār? <laughs> Tas būtu tikai tāds tukšs baneris. Mums bija laikam, kaut kas jāpasaka. Tādā ziņā es domāju, ka es esmu vienīgā, kur tā var darīt. Nu, nevis tāpēc, ka man būtu delegējuši visu pasaules introvertu to darīt, bet tāpēc, ka es viņas atzinu. Es tieši pirms mūsu sarunas noskatījos uh, case, filmiņu, case studiju par, uh, par šo kampaņu kārtējo reizi. Uh, jā, Tieši par šo pašrunu runājot, kurā brīdī, varbūt pastāsti nedaudz par to radošo procesu, rada šo domu, no kā tas viss sākās, kā, kā, kas tevi aizved līdz šim ceļam, un kā tu saprati, ka tieši tas introvertais ir mums nu, īpaši raksturīgais, uz kuru tie nu, šajā gadījumā brīdīs diezgan pamatīgi arī uzķersies. Kā man liekas, ka tur ir vienkārši patiesība. Tad, kad es tādu skaitu pāri visam, vai tā ir nezinu, sporta inventārs vai, vai literatūra šajā gadījumā, vai kino, vai filozofija, es mēģinu ieklausīties tajā, ko viņi nepasaka, vai tajā, ko viņi pasaka par sevi. Ne komplementējoši. Tā, kas viņam šķiet problēma, ļoti bieži mēs bijām unikāli. Un šajā gadījumā bija tieši tāpat. Tā bija runa par to, ka mūsu autori nemanā par to uzstāties un neprotu sevi slavēt. Man liekas, tāda mums ir tāda arī būtība. Jo viņi pašai to nu, skaidro. Es domāju, ka ja tā būs precizēta konference, kurās kāds stostīsies. Labāk ir iedot viņam pamatojumu, kāpēc viņš to dara. Jā, un, lai arī tādā skaitā bija daļa no kampaņas, bija tieši zīmēti tēliņi, jo tā ir reāla sajūta. Viņi vienkārši ņem un ienīst, vai tā līnija, vai tā režisora pieredze palīdzēja. Nē, manā skatījumā, ka uh, tas uh, uh, ir līdzīga tā līnija, kur Anna ir un Reina Patrisons. Viņa ir dramaturgas un režisora arī zīmējis arī animācijas filmas. Es domāju, ka tā, tā ir tas simbols, kas ir starp, starp viņiem. Un arī patiesībā tas uh, īstums, kas piemīt uh, tajā tēlā, kuru mums nācās papildināt ar viņas vietas tēlu, kas izveidoja. Labs stāsts arī radīja tādu iespējamību. Tas arī ir tās, kāpēc viņi atdzīvojās. Mm -hmm. At... Kampaņa nebija nebūt nevienkārša. Es tā apmēram iedomājos, kā izpildītāji no tevis dzirdēja, tādu nu, mēs darīsim, tādu da mēs darīsim, uzzīmēsim tādas bildes, un beigās mēs saliksim viņas tajā erlaskurtā, kur notika īstenībā. Daudzpusīgais ir tas, <laughs> līdzījā, kas ir milzīga. Tā puse, ka mēs braucām izpētes braucienā pirmajā gadā, un es secinājumu, ka vienīgā vieta, kur nav troksni. Jo, ja tā līnija kā traukta, viens otram kaut ko tirgo, tu nevari piepārdot vēl nezināmu valstu klāstu. Šajā gadījumā mēs vienkārši uh, atklājām, ka tā ir tā vieta, kur tu esi ilgāk nekā citur, un kur tu koncentrēsi uzmanības kaut ko vienu. Bet tā ir īsta vieta, kur izķert introverts un viņus ievilināt pie sevis introvertu mīdzenī. Vai, vai grāmatu cilvēki, vai tas ir stereotips? Vispār nav introverti. Nu, kā kurs tas ir ļoti atkarīgs? Nu, ja tu man jautātu, vai uh, visi aktieri ir stūri, tad arī tā nevar teikt. Ir tāds, nē, kādi ir padoms. Es domāju, ka tu nevari pēc kaut kāda viena īpatnība vai īpatnība grupas vērtēt kategoriju. Grāmattirgotāji vai grāmatu producenti, uh, protams, ka nevar būt introverti. Nevar arī klusējot, kādam kaut ko pārdot. Varbūt, mm. Varbūt tās vienīgās var būt ja tādas, kas ir internalizētas, bet citas nav. Klau, um, tagad, skatoties uz šo kampaņu, ir tāda kārtīgi gandarījuma sajūta mm. pašai. Viņa nav bijusi reģistrējusies. Vai, arī... <laughs> vai viņiem vispār, vispār ir gals redzams? Mums bija plāns, ka mēs mēģinājām ar Anētu un Lēģu izdomāt šo mākslinieku. Visi ar interesantāko veidu, kā nogalināt introvertu autori. Nu, jau viņš kaut kādā brīdī pašā nogurdināja. Bet tad, kad mēs sapratām, kādas signālijas no Londonas, ka principā tagad mūsu sākt atpazīt, tas būtu stūbi. Tā kā es domāju, viņš būs ongoing. Uz nu, Līdz... monētas, kura bija ideja iesniegt šo kampaņu dizainu, balā? un kāpēc? Tad kurā brīdī tu saprati, ka šis ir tas īstais? Kā man liekas, ka pirmkārt, iepriekšējā gadā balvu dabūja Zvigzdņš ar Rīgā IFF kampaņu tieši un kampaņas komunikāciju. Tad salikās arī, ka tas nu, atbalsta, ka nav vienīgā vieta, kur var likt komunikāciju. Labi. Dizains. Es sāko, sākumā pieminēju jēdzienu, ko es pats izdomāju, nes dzirdēju, ka kāds cits to teiks, domas dizains. Bet tā taču ir. Tev ir jānodarbojas primāri ar, ar, ar domu savākšanu kopīgā dizainā. Tas ir ļoti sarežģītāk. Nu, ja Tās ir īpaši to paskaidrot cilvēkam, kurš netīrišām brīvībā, kā gréžs, ir greižs, ja raugāsimies - amen. Pirmkārt, tā nav taisnība. Tad, kad tu saki, ka tu pirmais toēji. Jo tas ir nekād tas, kas manā skatījumā ļoti padomā. Tas ir tas, kā es pārdevu dizainu bābu žūrijai. Viņu prasa, kāds tieši tas dizāns no kampaņas ir. Un es teicu, ka mēs būtu dizaini, kas ir fiziski vēl visādi, bet šis ir tieši domāšanas dizains. Tas, ko mēs mainījām, ir priekšstats par latviešu monētām uh, vai vietu dizainu. Tā ir percepcija, mint, or thinking design. Tas ir pareizais ceļš. viss pareizais. Labi, labi. Bet vai nu nebija tā, ka tomēr būtiski pēc, pēc tam, kas notika ar šo kampaņu, man ir sajūta, ka tomēr būtiskākais bija iepazīstināt ar latviešu rakstniekiem, nevis nu, to mainīt kaut kādā veidā. Nu, Pirmkārt, par viņiem nebija nekādas informācijas, tā kā mums nebija arī ko zaudēt. Tā zināmā mērā, ka nebija kaut kāds, kā nu, ka ne, ne, kāds priekšmets, kā kriminālu romānu autoriem. Čau. Tā ir tā līnija, ka mums nebija nekas, ko zaudēt. Mums bija jāmaina priekšstats, vai jāatrad priekšstats ne tikai par latviešu autoriem, bet mazliet par latviešu pašiem. Mm. Labi. Kas, kas tālāk? Uh, par, par kādiem darbiem tu šobrīd domā šajā īpašajā laikā, kurā mēs visi atrodamies?

Tiešām arī to. Bet, ja to mēs taisām kopā ar Rēnu un Kristiju Zudiglo, mēs gatavojamies Latvijas paviljonu, tā var teikt. Brīnišķīgi. Vai tevi kaut kā ietekmē šis visums? Nu, ja man jau nu pat ir parādījis mazais draugs, bet tev ir arī veseli četri mazi draugi mājās. Kā, kā, kā tev iet šajā brīdī? Man ir brīnišķīgi, jo man ir ģeniāla auklīte, kurā es. Atdodu to grūto dienas daļu, un, uh, un tad uh, pavadu ar bērniem pilnvērtīgu laiku uh, atsevišķi, joslējušos uh, filmu studijā. Uh, Manā skatījumā, kā man šis laiks ietekmē, ja tādā miera laikos es esmu nihiliste, tad šādās grūtībās es kļūstu par optimistu, kas mēģina pārējos uzmodināt, kas man nav raksturīgi, kā tu zini. Tas Tā ir tāds liels pārmaiņas man. Uzmundrini, uzmundrini mani. Es tev tagad saku, labi, nu, viss ir slikti. Es tev teiktu, ka šis nekad nebeigsies. Pirmkārt, tas beigsies, un otrkārt, tā jau ir bijusi, un mēs ar to esam brīnišķīgi tikuši galā. Kas man liekas būtiski, tad šajā laikā paceļās uz augšu lietas, kas ir interesantas, svarīgas un ēkpamas, un, un tie putekļi nosēžās. Man liekas, tā ir brīnišķīgi ziņa. Un es neesmu no tiem, kas saka, ka pie šī mēs iznāksim, kāda ir mūsu labākā persona. Dažnē, mēs būsim tādi pašiem, vienkārši vērtības sistēma sakārtojās, manuprāt. Ko radošiem cilvēkiem dod šis laiks? Nu, Dažnē, veikās tas brīdis, kurā nevis piespiedu kārtā, bet gan kā mēs, mēs visu laiku maļamies pa savu komforta zonu. Šis ir diskomforts visiem. Arī introvertiem, jo viņi ir spiesti atrasties daudz un ilgi kopā ar ekstravērtiem. Un tajā brīdī es domāju, ka tad, kad mēs ā, tiekam izspiest ārā no savas komforta zonas, mēs iedomājamies un radām pilnīgi jaunas un brīnišķīgas lietas un formāts. Tā man šķiet. Šis bija it kā. Šis bija, bija riktiīgi, fēni. No mani, es domāju, ka drīz mēs ļoti ātri būsim izrunājuši visu, ko šodien gribēju ar tevi runāt. Var būt atbildīgi uz jautājumu. Pēdējā gada laikā, vai ir bijusi kāda starptautiskā kampaņa, kuru jūs esat paskatījusies, nu, tālāk, lai pēc šīs sarunas noskatīšanās mums būtu, ko iet un meklēt? Vai ir bijusi kāda kampaņa, kuru jūs redzējāt, un teikusi, evo, šito gan es gribēju pateikt, izdomāt? Man liekas, tā ir tas poetiņa paņem... kampaņa, kur viņi paņem cilvēku datus. Pirmā kampaņa, viņa nesauc nevienu vārdu. Bet to viņi tā izdarīja.augurs, kas ir čeks, kas noklausījās vienu mēnešu laikā 354 reizes dziesmu. Kāpēc tu mani vairs nemīli? Mēs esam tevi. Mājas, ka tas ir ģeniāli. Jo tu paņem datus, patiesībā plikus datus, kopā ar humano insight un mūziku, ko mēs uzreiz dzirdam, gāvām. Mājas, tas ir ģeniāli. Un šī brīža - Nē, Falks, kā tā ir īstenībā, kur viņi ir izlīmējuši plakātus ar seriālu spoileriem. Tiem, tiem, kas nesēž mājās un nevienuprātīgi ir izgājuši ārā. Nu, man liekas, tas ir. Man liekas, ka tas, kad kādu sodīšanu vai kaunināšanu nekad īsti nav patikusi. Pirms tam ir vecāki vai ne. Jā, ja, un tu nebūtu, tev būtu jāaizdomā par tevi pavisam noteikti. Tu šos vārdus var teikt, paldies, ka atrada laiku ar mums, apru, ar mani aprunāties. Un, uh, jā, es ļoti ceru, ka tu būsi arī starp, starp nominantiem nākamajā dizaina gadu balvā. Pēc gada viss notiek. Jā, yep, tad noteikti. Paldies! Jā!